Raidījumu piedāvā American Express Gold un Stoller. Raidījumu atbalsta Ģiensirdīgai apdrošināšana, San Pellegrino, Air Baltica, La Telekom televīzija, ceļojumu aģentūra FTB Latvija. Labrītiņ šo rītiņ, šo skaisto, šo sniegaino, šo burvīgo rītiņ, no Mārtiņa rītiņ, no Vincenta un no labvakara. Mēs esam dažas dienas vēl projām no Ziemassvētkiem. Un Ziemassvētkiem es esmu jau šīs pēdējās nedēļas ievedis iekšā tās smaržas jūsu mājās. Un kur man tagad ir āmuļi priekš Ziemassvētkiem, un jūs zināt, daudz jūs zināt, tā senā tradīcija pakarā to āmuli zem griestos, un tas, kas zem viņa atrodas, var viņu spučot. Tas ir tāpat līdzīgs kā kaut kas, kā mums jāņos ar to papardziedi ir āmuļi. Un arī, kas ir Ziemassvētki, ir tradicionāli visur pasaulē, ir kasteņi. Un šie ir burvīgi kasteņi, kas tiešām ir sezonāli, ir sevišķi Ziemassvētkos, ko mēs baudām. Tagad šie tie aug Itālijā, ir Francijā, ir Spānijā, ir Portugālā, ir tādās vidusjūras valstīs. Šie ir tie vislabākie. Tie, kas mums Latvijā aug, tie ir zirgu kasteņi, tos nu gan nevaram ēst. Tagad šie ir, kad mēs viņus iegriezīsim un izcepsim, viņi tādi sviestaini, krējumīgi, rieksaina, patīkama, ļoti maiga patīkama garša. Vajag tādu labu asu nazi. Un tā bišķīta tā čaulā iegriezt un nepārāk dziļi. Un tādu krustiņu mēs uztaisām. Un katrā kastenī mēs uztaisām krustiņu, jo ja mēs to neizdarām, viņi paliks karsti. Un tas tvaiks, kas iekšā no tā mitruma, viņš eksplodēs, viņš leks. Un es iesaku jums nopirkt viņus daudz, jo ziņā viņš ir rieksts. Un, ja zināt, kad vienu ēd, tad nevar apstāties. Ir speciāli tādi kastaņi griežamie, kur viņi ieliek to kasteni un tad tā kā šups tādu ar spicu naglu viņas tā izšķīst. Un tad tas ir ļoti, ļoti viegli. Bet šeit tas prieks, kad mēs visi varētu būt dzīvojam istabā virtuvē un šitā te veidā viņus griezt un gatavot taisni sniegainā laikā un tad viņus labi baudīt. Un tagad ir vairākas veids, kā mēs viņu varam sev. Vislabākais ir ārā uz malkas, jeb uz oglēm. Otrs ir nav, ja uz gāzes plītiņu jums ir ļoti, ļoti labi arī. Lai tā liesma, viņi var trāpīt to čaulu no tā rieksta. Vislabākais ir tādas te pannas, kur te ir caurumi iekšā. Ja jums nav tāda panna, jums kāda veca panna, paņemat turbi un iztaisat daudz caurumus. Bet arī viņas varētu uz reštiem likt virs uguns. Otrs ir, ja nav ne panna, ne gāze, tad šos te varam tāpat griezt, uzliekam uz paplātes un cepeškrāsnī iekšā. Arī ļoti labi. Tā, tad panna man ir uzkarsusi, un tad liekam te iekšā uz pannas. Un viņas var būt kāds 15-20 minūtes, viss ir atkarīgs no tās liesmas, no tā uguņa, kas mums Un voilà, kā pēc kādām 20 minūtēm tās čaulas paliek smuka brūnas, uz melno pusi faktiski, un tie rieksti ir gatavi. Un kā var arī pateikt, ka tie rieksti ir gatavi? Voilà, parādīšu. Tagad, kad mēs paņemam vienu un mēs viņu mizojam, tā čaula nāk ļoti viegli nost un arī plēve. Te iekšā te ir plēve šeit. Kad tā ir palikusi, nenāk nost, tad viņas nav gatavas. Un kā vislabākais veids viņus ēst? Vislabākais.
ieliekat tūtiņā. Un staigāt par ielu, mizojat un ēdam. Viss, riekstains, višķi krauks viņam vēl ir. Tāds krējums. Voilà, mana pirmā recepte jums. Kasteņi, kad ir izcepti, viņas var izmantot uzkodās, ar gaļām, ar zivīm, viņas var biezeni taisīt, un viņus var arī desertā likt. Tagad viņi nav tā kā parasti rieksti, jo ilgāk viņi glabāsies, jo sliktāk viņi paliks. Viņas nedrīkst palikt cieti kā čaula, ja? Viņas ir sezonāli. Mēs zinām, ka lazda rieksti, viņas var visus gadus glabāt. Šis ir sezonāls. Tāpēc tikai pāri mēneši viņi ir pieejami. Un redz, kā viņi tagad izskatās, kad viņi ir tagad nomizoti. Tā, es tagad jums gatavošu vienu tādu terīni, kas arī Ziemassvētkos ir ļoti piemērot, ar kastenēm un ar dzērvenēm. Un redz, kur man jau viens ir jums gatavs, ko es esmu vakar izcepis. Tagad tā patīkama lieta par šo te terīni, tūkstgaļu un kasteņu terīni. Viņi var sagatavot, izcept un 2 dienas neko nedarīt. Viņam jāatpūšās, ir 2 dienas ledskapī. Un labākais, viņš var glabāties vēl 10 dienas. Man te ir cūks kakls, cūks pavēders. Un terīne nav terīne, īsta terīne bez aknes. Vai es taisa lielopu terīnu, vai es vistas terīnu. Es katreiz izmanto to akni, kas nāk no tā zvēra. Tas ir tas, kas pataisa to terīnu īpatnēji. Tā, pirmo vajag sīpols, jeb šalotus, un te man ir šaloti. Un viņas tā tagad nepārāk smalki, jo es gribu, lai šitā ir tāda kreftīga terīne, un ne gluda, viņa nebūs pastēta. Viņai būs tie gabali, kad viss ir redzami. Pirmais, mums jāpasautē ir tie šaloti, un te es ieliekšu te sviestu, tuču oliveļu. Un tad pieliekam šalotus, un lai viņi pasautējās. Mēs viņus grib karamelizēt viņas. Un kas palīdz šai receptei, ir, teiksim, kā teikrot čukurs pār pie sīpoliem. Nākamo te kāds 4 daivas čiplok, un arī nevajag smalki, jo mēs karamelizēsim, viņi paliks saldi. Un lai ir tāds kodiens uz viņa, lai viņš nepazūd. Tā ļoti rupi sagriezti. Un šo te mēs tagad, kamēr viņi mīksti, mēs maikam apmēram 10 minūtes. Bet šo te daļu nedrīkst steigt. Viņš tad lēnām, viņam, lai viņa tas izgarojās, tas mitrums, kas viņam iekšā, un tad viņš sāk karamelizēties. Un redz, ka viņš tagad ir tāds patīkams, krējumīgs biests palicis. Te var tagad pieliekt, ko es te liešu klāt, ir madēru. Arī man atgādina no Ziemassvētkiem. Kas arī ļoti labi ir šerijs, arī ļoti labi Ziemassvētkos. Un dabīgi arī varam portvīnu pieliekt klāt. Ja nav neviens, no otrs, ne trešais, pieliet klāt vīnu, sarkanvīnu. Ja nav sarkanvīnu, pieliet klāt sidru. Bet kaut ko tādu vajag, lai viņš tai gaļai ieplūst. Un re, kur tagad viņš skaista krāsa ir. Un šo mēs gaidām, lai viņš atkal bišķi ievārās un novārās. Re, kur mums ir tagad, viņš atkal sabiezējis, ir novārījies, ir. Un šo te mēs liekam tad pie malas, un mēs gribam, lai viņš galīgi atdziest.
Tagad galvenais, kad taisam terīni, ir galvenais, ka tām gaļām, ko mēs malsim, ja griezīsim, viņam jābūt ļoti augstam. Nedrīkst istabas temperatūrā viņas būt. Tad es te tagad paņemšu to pavēderu un mēs sagriezīsim viņu tādās klučos, lai viņi var caur to gaļas madamo mašīnu iziet cauri. Jā, tas pavēders un te man ir katls. Un interesanti, tie divi savādāki garšo. Tātad, jo vairāk sastāvdaļas no cūkas, jo labāk. Un arī terīnei viņai jābūt patīkam traknumam. Viņš tur sajies ar to gaļu kopā. Un tas ir tas, kāpēc viņi var uzglabāt uz tik ilgu laiku. Un te es tagad lūkšu atkal manu cooking chef, lai viņš man nāk talkā un palīdz šeit. Labākais maļums ir, ka taisa pastēts ir rupjais. Var taisīt rupju, var taisīt smalku, bet tad maisat viņus kopā. Netaisat tikai smalku. Tagad jūs visi gaidat, redziet, kas te ir iekšā šajā terīnē. Es arī tikpat gaidu. Un te es tagad griezīšu to galiņu nos un rādīšu jums. Slēdzam ārā manu asistantu un nekur man smuki patīkam ir malta gaļa un hakna. Tagad mēs būvēsim mūsu terīnu un dabīgi pirmo vajag garšaugus. Un šeit man jau ir timjāns sakapāts, pētersili sakapāts jau. Un te man ir saldā paprika. Un te man ir tāda pikanta paprika. Liekam klāt sāli. Un svaigi melnos piperus. Un tos arī krietni labi daudz. Voilà. Tagad es te pielikšu klāt 2 olas. Un pieliekam klāt lauku krējumu svaigo. Un te arī, teiksim, ar kastaņiem iet ļoti labi dzērvens kopā. Un te man ir kautēts dzērvens. Var lietot svaigas, var lietot saldētas. Un kas arī iet ļoti labi ar dzērveniem, ir ābols. Un to ābolu nomizojam un sagriezīsim mazos kubos. Un liekam klāt ābolu. Un tad paša galveno mēs nedrīkstam aizmirst mūsu kasteņus. Un tās mēs arī tā rupi sagriežam. Ja es gribu redzēt, kad jūs redzat, kad viņi tur kādā mozaika viņa būs, kad mēs sagriezīsim to terīni, kad viņi visi redzam. Un tā liekam kasteņus arī klāt. Vēl es nemaisīšu, jo man galvenais, ka šitai masai ir jābūt galīgi atsusai. Jo visas temperatūras jābūt vienlīdzīgam. Citādīgi tā gaļa varētu saskāpt. Tā, tad es gaidīšu, ka tie atsies, bet pa to laiku es likšu bekonu terīnā iekšā. Un es lietošu šādu terīnu, saucu kā grib, vai pīli. Šis man te daudz reizi lietota viņa. Un te mēs ieliksim te bekonu iekšā.
jo viņš arī skaisti izskatās. Var izlaist to bekonu, tas nekas. Bet tas bekons dod to skaistumu un arī iedod no tā tauka to garšu vēl papildus klāt tai terīnai. Tagad šeit man tāda maza operācija būs, jo man tas bekons, viņš ir labs priekš cepšanas, priekš brokastīm, bet priekš terīns, tas bekons ir pišķīt pa biezu. Un es tā gribu viņu izklapāt, lai viņš pišķīt tāds plānāks ir. Un tad es nolieku viņu starp pārtikas plēvi. Un tā mēs viņu. Un pat esam viņu daudz plānāk. Mūzika mūsu virtuvē. Un šā mēs izdarām pietiekam, lai sapildītu šo terīnu. Nav viņš jāsmērē, jo no taukiem viņš jau tur pietiks. Tad liekam to pirmo šķēli tā lejā. Un lai viņš pilnīgi karājās te pāri par malu. Un tā mēs kriskros saliekam visu šo terīnu pildu. Un tad uz beigām mēs noliekam, lai viņš te iet pār pašā stūrī. Un katrā galā mēs arī noliekam pa šķēlē. Tagad mūsu sīpola novārījums arī ir smuki atsis. Mēs tagad varam šo te visu maisīt kopā. Un voilà, jābūt pilnīgi viendabīgai masai. Tagad, ko es jums iesaku? Ja jūs gribat viņu nogaršot, viņa ir cūksgaļa, viņa tagad tā nedrīksta jēlu. Paņemat tādu mazu pikuči, uztaisiet tādu mazu kotleti un uzcepat uz pannas, lai viņi pišķīt atdziest, un tad jūs redzēsiet, vai jums pietiekami garšvielas ir klāt, vai sāls klāt, varbūt sarkanvīnu vajag pielikt klāt. Bet šo es esmu tik pietiekami daudz reiz darījis, kad es jau zinu, ka viņš būs perfekts. Tagad, kas mums ir vajadzīgs? Mums ir vajadzīgs šāli, kur mūsu terīna pas iekšā, jo mēs viņu liksim cepeškrāsnī, un viņam jābūt ūdens peldē. Viņš labāk izcepsies. Tagad nākamais darbiņš. Mēs tagad pīsim šo bekonu pāri terīnai. Un šur un tur es ielikšu te svaigu lauras lapu, lai arī iedot tādu patīkamu garšu. Un tā krustām šķērsām mēs viņu seksim ciet. Un voilà, kur mums viņš tagad ir smuki ietīts. Viņš cepsies pusotru stundu, 170–180 grādus. Es iesaku pirmo pusstundu, 45 minūtes, apsekt viņu ar foliju. Citādīgi notiks, kas man ar šo, es par ātru ieliku viņu krāsnī, neuzliku to foliju, un tad viņš paliek pat tumšu. Skaists viņš vēl jotoja, tomēr ir. Bet šitais būs tāds dzinterīgāks. Un tā tikai to pirmo pusi no tā laika. Tad ņemam viņu pie cepeškrāsnes. Liekat viņu cepeškrāsnī. Neliekat viņu par augstu, tad grūti būs izņemt ārā. Un lejam klāt karstu ūdeni. Un tagad viņš, kā saucās, būs ūdens peldē.
taisam ciet. 45 minūtes, ņemsim plēbi nost, turpināsim viņu cept bez tās. Es jau nelikšu jums tik ilgi gaidīt. Redz, kur man šeit ir. Fantastiski kapera franču terīnē. Un mēs viņu pasniegsim uz dēļa. Tagad jūs visi gaidat. Redziet, kas te ir iekšā šajā terīnē. Es arī tikpat gaidu. Un te es tagad griezīšu te to galiņu nos un rādīšu jums manu fantastisko terīnu. Kā es teicu, jums 2 dienas jāgaida. Un nekur tādu uzliekam te veselu šķēli. Tā tuč. Man te avotu krese, tepat Latvijā audzēta. Un atcerieties manu biešu čatnī. Viņš iet ļoti labi kopā ar šo terīnu. Tagad, ja jūs viņu gribat baudīt tūlītās tagad, skrienat tūlīt uz Kalnsiem tirgu, es stāvēšu ar šo te pašu terīnu. Jūs varēsiet viņu baudīt. Tagad iedomājieties kaut ko, ko jūs varat gatavot vismaz nedēļu iepriekš pirms svētkiem. No lauku labumiem, kasteņu, cūkaļas terīna. Es nevaru iedomāties, kas var būt labāks par šo. Chestnuts roasting on an open fire. Jack Frost nipping at your nose. Yuletide carols being sung by choir. Ja jūs esat kaut ko palaiduši garām un neredzējat, kas manā skaistā terīnā ir, neuztraucaties. Pieslēdzaties pie Latelekom interaktīvu televīzijas, arhīvos, meklēt, kur ir kas var būt labāks par šo, un viss tiks parādīts, kā šis te tappa. Šā gada pēdējais jautājums bija šāds. Kā sauc šāda tilpuma šampaniešu pudeli? Ļoti daudz atbildes, bet diemžēl magnums tas nav. Īstā atbilde ir Cherry Bomb. 3 burvīgas balvas. Pirmā balva ir šī te Soler trumuls. Un pirmo vārdu, ko es izvelku ārā, Ivars Millers. Apsveic tevi, Ivar. Nākamo vārdu, ko es izvelku ārā, dāvana karte no Gentidigen 30 latu vērtībā. Un es velku ārā, un es tevi apsveicu. Evija Pērziņa. Galvenā balva ir dāvana karte ar komplimentiem no American Express vakariņas divatā restorāna Vincentā. Un es tev apsveicu Mārtiņu Upelnieku. Bet neuztraucieties, visas pareizās atbildes, kas man šeit ir, sajies vienā lielā katlā ar visām pareizām atbildēm, kas man ir bijusi šo gadu. Un pirmo, ko es izvilkšu ārā, būs šīs te kafijas aparāts. Un otro pareizo, ko es izvilkšu ārā, būs šī te burvīgā Cherry Bomb šampaniešu pudele. Šīs 2 burvīgās balvas es izlozēšu nākamnedēļ. Raidījums tapis sadarbībā ar American Express Gold un Stolar. Raidījumu atbalsta Ģiensirdīgai apdrošināšana, San Pellegrino, Air Baltic, Latelekom televīzija, ceļojumu aģentūra FTB Latvija.